Galdnieka darbs ir jauks. Var gan radoši pastrādāt, gan muskuļus paaudzēt. Dziedātāja Markus Rivas lielā aizraušanās ir sportošana. Viņš to dara regulāri, vismaz 5 reizes nedēļā. Bērnībā es biju tāds diezgan neaktīvs, un tikai, kad man bija kādi 16-17 gadi, tad es tā aktīvāk pievēršos sportam, un kopš tā brīža arī es nekad neesmu paņēmis tādu lielu pauzi, nesportojot. Veselā miesā vesels gars uzskata dziedātājs. Markus svarīja ar trenēšanas programmām, lai sevis uzturēšana pie labas fiziskās formas nekļūtu par rutīnu. Viss jau ir atkarīgs no cilvēka paša izdomas, un arī tajā pašā parastajā sporta zālē tu var ļoti interesanti un dažādi trenēties. Bet šeit DCK studijā man patīk, ka mēs izmantojam visādus interesants arī var teikt sporta atribūtus. Teiksim, man tā ir ļoti laba meditācija, kad es tiešām varu atslēgties no saviem darba procesiem. Un, ja man ir sakrājušās kaut kādas negatīvas emocijas, tad tās viss labāk ir pārvarēt tieši caur tādiem sportiskiem procesiem. Un tāpēc es iesaku sportot visiem.